Kuldīgas bērnu un jauniešu centra telpas divas dienas atvēlētas aktieru atlasei. Nacionālā kino centra programmā Latvijas filmas Latvijas simtgadē finansējums piešķirts arī režisora Vara Brāslas jaunajai ģimenes spēlfilmai Vectēvs, kas bīstamāks par datoru. Tā scenārija autors ir Alvis Lapiņš. Ja ar pieaugušiem aktieriem viss ir skaidrs, tad divi mazie pirmskolas vecuma meitene un pirmo klasi beidzis puika tiek meklēti pa visu Latviju. Vairākas atlases jau aizvadīts Rīgā, no arī Kuldīgā. Režisorim Varim Brāslam ir liela pieredze ar bērniem filmēšanas laukumā. Piemēram, tādās jau par Latvijas kino klasiku kļuvušās filmās kā Emīla Nedarbi, Ziemassvētku Jampadracis, Ūdensbumbresnajiem runcim, tomēr viņš atzīst divu vienādu situāciju nav. Vienmēr visos dzīves gadījumos tā ir liela loterija, tieši kandidāti izvēlē. Un otrkārt tā ir tāda lieta, kur nevar iemācīties. Es par sevi runāju. Vienkārši katrs nākošais darbiņš, kas saistīts ar, tieksim, ar bērniem konkrēti, tas ir atkal sākt iet skolā no pirmās klasītes. Pirms sarunas ar režisoru, kas ir atsevišķā telpā, bērniem vispirms jāuzīmē zīmējums, puišiem palūgts iztēloties, kā tad viņu prāt izskatās vectēvs, kas bīstamāks par datoru. Nākamais solis ir fotografēšanās, kur fotogrāfs bērnus lūdz arī veidot dusmīgas, pārsteigtas, priecīgas, arī bēdīgas sejas izteiksmes. Kādam tad jābūt mazajam aktierim? Meitenīte filmā dzīvo jauktā ģimenē, kur tētis ir dakteris, mamma pārdevēja, tāpēc mazajai aktrisei jāzina divas – latviešu un krievu valoda. Savukārt puika? Viņš ir palutināts, materiāli labi situēts, kurš ir arī savu, kad vien var sēž pie datoru, un vecāki Rīgā dzīvo. Saprot, ka kaut kas jādara, jā, un tad nolimis atvest viņus vasaras brīvdienās pie mammas vecākiem, pie vectēva omas un opja, kas dzīvo tādā pilsētā kā Kuldīga tā, kuri ir mazliet cita kaluma cilvēki, viņi nav tādi asfalta cilvēki un vairāk tuvāk pie dabas. Un tad jau dabīgi rodās kaut kāds tāds, viņš nav skaļais konflikts, kad kaujās un šauj nost, bet tas iekšējais konflikts starp to, tehniku un to aizrautību, un, teiksim, kaut vai es vectā pusē esmu, jā, kad puikam kārtīgam vajag kāpt kokos un ķert zīves un raut bižēles, es bizēju meitenes, nevis sēdēju par tās kastes. Kopumā kastingā piedalījušies apmēram 730 zēni un 220 meitenes. Kuldīgā divās dienās bija 50 bērnu. Mārīte Eglete atnākusi gan ar savu mazmeitiņu, gan dēlu. Viņš tāds komunikābuls, viņam patīk ar pieaugušiem komunicēt, un kaimiņi arī nāc virsū, kad vajag atvest. Īstāst, ko tu par sevi varētu izstāstīt? Kas tev patīk? Piemēram, par sevi un par manu skolu. Man ļoti, ļoti patīk Lego. Savukārt kuldīdzniece Iveta te atnākusi ar savu mazmeitu Peitonu. Mēs tā mākam arī krievisku parunāt. Gribam parādīt to. Viņa ir aktīva. Es nezinu, kaut kādas aktivitātes, lai notiek bērnam. Es ļoti paļaujos intuīcijai. Un šeit sevišķam puišalim, tur mazliet ir jābūt arī tādam raksturam, nevis tikai kāds viņš ir, bet arī, ko vēl var kaut kāds neansīts pagrozīt, jo bērnam ir ļoti grūti būt citā ādā, ja viņš nav aktieris. Viņš var būt tikai viņš kaut kādās apstākļos, tad jārada tie apstākļi tādi, kas spēlētu uz manām lietu ūdeni, uz manām dzirnām. Režisors Varis Brāslas mēs, ka kuldīdzniekiem vēl paspēs apnikt, jo praktiski visa filmēšana paredzēta Kuldīgā. Vectēvu mājas jau atrastas Pārventā. Jāteic, ka režisors arī iepriekš savām filmām izvēlējies Kuldīgas vidi. Vai Kuldīgā ir, te var, man liekas, atrast visu, ko vajag. Un man ļoti patīk tā pilsēta, un man patīk arī cilvēki šajā pilsētā. Un es jūtos tā labi, un te tiešām ir var atrast daudz ko. Skaista pilsēta. Šobrīd finālam atlasīti 6 bērni, 3 meitenes, 3 zēni, viena meitene arī no Kuldīgas. Filmēšana sāksies 5. jūlijā, un ja viss izdosies kā iecerēts, tad filma būs gatava nākamgad uz vasaras beigām. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.